tā 19%. Gan pirma apstrāde, ko mēs redzējām, tālāk mēbeles. Tad cilvēkam, diemžēl, šajā ķēdē ir lietas, kas viņam subjektīvi tā kā patīk. Un viņam tā kā patīk mežā apjaunošana, viņam patīk, protams. Labdien! Labdien! Veiksim darbā! Paldies! Tagad, kamēr mēs kraujam, mēs jau varam viņu uzlikt, lai viņš sāk pumpēt uz asfalta režīmu. Ir paliks tikai aizvien vairāk. Patiet uz vietu. Mēbeļa attīstība ir ļoti svarīga pēc iespējas vietu. Tas tas faktiski tests, kas imitē nu, papīra kūrļu degšanu uz nodzis. Sakiet, cik maksāties dārgāk. Vecāks, ko šitos ar pēdējo lomu.